Turpinot aģentūras Leta interviju sēriju ar Rīgas mēra amata kandidātiem, šodien uz sarunu aicinās Latvijas Krievu Savienības saraksta līderis Miroslavs Mitrofanovs. Viņš ir aktīvs Krievu skolu aizstāvis, sev blakus protesta akcijās pie dažādām valsts institūcijām pulcējis simtus un reizēm pat tūkstošus cilvēku. Viņš ir bijis vairāku Saeimas sastāvu deputāts, kā arī Eiropas parlamenta deputāts. Un pēdējā reizē tur aizvietojis Latvijas Krievu Savienības līderi Tatjanu Ždanaku. Pirms 15 gadiem Mitrofanovs tika ievēlēts Daugavpils domē, taču mandātu nolika, lai turpinātu strādāt Eiropas parlamentā. Labdien! Labdien! Līdzinājie partiju popularitātes reitingi pagaidām tikai aptuveni iezīmē iespējamo jauno domes sastāvu. Krievu Savienību pagaidām nav izdevies iekarot krēslus Rīgas domē. Kas liek domāt, ka šoreiz jums izdosies pārvarēt 5% latiņa? Mēs neesam jaunā partija. Mēs esam PCTVL, teciči, un tas ir tāda paša par cilvēka tiesībām vienotā Latvijā. No sākuma bija apvienība, pēc tam partapa par partiju, un 13. Gada mēs nomainījām nosaukumu uz Latvijas Krievu Savienību. Tad 2001. Gada mums izdevās izveidot lielu frakciju Rīgas domē, un mēs bijām toreiz valdošā koalīcija. Tagad mūsu sarakstā ir tie cilvēki, arī ir tie cilvēki, kuri toreiz bija Rīgas domnieki, un viņi strādāja arī valdošā koalīcija, tad mums ir pieredze, kā risināt Rīgas problēmas. Bet, protams, arī liela daļa ir jaunie cilvēki, jaunie pēc vecuma un jaunie politiķi. Un man ir ļoti lielas cerības, kā ievēlot šos jaunus mūsu kolēģus no mūsu saraksta, no Latvijas Krievu Savienības saraksta. Rīgai būs tāds jauns spēriens, jauns solis uz priekšu, jo tā ir paudze, Krievu cilvēku, Latvijas Krievu paudze, kuri ir izauguši šeit, Latvija, jau neatkarīga Latvija pēc neatkarības atjaunošanas. Viņiem domāšana ir drusciņ cita, nesakrīt, varbūt ir cita, kā mums cilvēkiem no padomju pagatnēs. Bet tie ir ļoti aktīvi, un viņi ir godīgi, viņiem ir principi. Partija Rīgas domas vēlēšanām izvirzīja nepilnu sarakstu. Tie ir tikai 39 no 63 iespējamajiem deputāta amata kandidātiem. Vai to var uzskatīt par piezemētu vēlēšanu iznākumu prognozi, vai arī biedru saraksts ir, biedru soliņš ir par īsu? Kā jūs to skaidrosiet? Nav noslēpumā, ka mums izdosies ievēlēt 5 cilvēkus deputātus, 7. Tad nav vērts tur 73 kandidātus likt sarakstā. Jo pēc tam ļoti bieži ir tādi, nesaskaņas apvainojumi, kā es biju sarakstā, bet jūs par mani tur negitējat, nepieaicinājat man tur kaut kur uzstāties, kaut kur paust savu viedokli, man nebija iedalīti resursi un es netiku ievēlēts. Tad nav vērts tur taisīt šo pilnu lielu sarakstu. Mums tie cilvēki, kuri jau ir saraksta, tiem ir tāda kvalitāte, ka viņi ir pārbaudīti. Viņi ir pārbaudīti, es varu paļauties uz tiem cilvēkiem, ja es būšu frakcijas vadītājs, tad viņi ir ne tikai, partijas biedri, bet viņi ir draugi un kolēģi. Mēs esam vienota komanda un visi šis komandas cilvēki ir pārbaudīti. Jūs sakāt, ka varētu tikt ievēlēt 5-7 deputāti. Tad to vai to var uzskatīt par rezultātu, kas jums liks domāt, ka starts Rīgas domas vēlēšanās ir bijis sekmīgs? Vai tomēr ir kaut kādi augstāki mērķi šīm vēlēšanām? Mums pat laban ir reitings pēc dažādām aptaujām, kuri nesakrīt, rezultāti nesakrīt, no 4% līdz 7%. Un pēc 10 gadiem, kad mēs nebijam pārstāvēti Rīgas domi, tas būs liela veiksme un brīnums, ka mums izdosies pārvarēt šādu tendenci. Un es varu pat teikt tādu aplamu loku, kurā veidojas Ušakova kunga vadības laikā,
kad Krievu izcelsmes rīdzinīkiem nebija par kam balsot, izņemot Ušakova kunga un viņa partiju. Tad mēs tagad, mūsu galvenais konkurents, protams, ir tā ir Saskaņa. Un ir milzīga inerce balsot par Saskaņu. Viņi neko īpaši tagad nedara, es runājot par priekšvēlēšanas kampaņu. Bet reitings ir ļoti augsts, jo ir tāda pieredze un inerce vienmēr atbalstīt Nilu un viņa komandu. Protams, kaut ko izmainījies pēdējo divu gadu laikā. Ir vilšanas arī izteikta, bet šī vilšanas attiecībā uz Saskaņu skār tikai tos cilvēkus, kuri lasa ziņas, lasa avīzes, interesēs par politiku, var salīdzināt kaut ko ar vienu politiku, ar otru, principus, programmas un tā tālāk. Bet šādu cilvēku Rīgā ir ļoti maz. Kad mēs gatavojamies vēlēšanām, mēs uzrakstījām savu programmu un ielikām tur slādzu, tādu leksisku konstrukciju, kura ir pavisam nesakrīt ar visu programmas stilu un vispār pēc satura ir lieka un kurioze. Bet līdz šim brīdim, triju nedēļu laikā, ir tikai vienīgais žurnālists, kurš ir pamanījis, ka šis teikums ir ielikts mūsu programmā. Varbūt jūs par kaķiem? O, jūs esat otrais žurnālists, kurš ir pamanījis šo kuriozu teikumu. Jā, tas ir pārbaldījums tiem cilvēkiem, kuri kritizē mums par to, ka mums neesot ekonomiskas programmas, sociālās nodaļas. Tas, ja mēs salīdzināsim mums ar citām partijām, tad Latvijas Krievu Savienība ir tikai ideoloģiski saukli, bet nav programmas. Ir programma tomēr, un šie kaki ir ievietoti starp pašvaldības dzīvokļu vai mājokļu ciltniecības atjaunošanu un palīdzību denacionalizēto māju vai dzīvokļu iemītniekiem. Tad sociālajā šāda sādaļa ir teikums, kur neviens, divi cilvēki ir pamanījuši. Jūs arī tagad norādījāt, ka lielākais jūsu sancensis tad būs ilgadējā pievaras esošā partija Saskaņa. Jūs arī līdz šim esat teicis, ka labprāt pacīnīsieties par Saskaņas elektorātu. Tad kāds būs jūsu piedāvājums Saskaņas vēlētājiem, kas līdz šim ir bijis tiešām uzticīgs partijai un kā jūs viņu mēģināsiet pārvilināt, lai viņi augusta beigās nobalso par jums? Mums ir tāds moto lozungs, ka mēs ejam uz Rīgas domi, lai uzsaktu visu no baltas lapas un ar tīrām rokām. Tas skan varbūt attiecību uz kādu valdošu partiju, varbūt preddebiski, bet attiecību uz mums tas ir ticami, jo mēs 10 gadu laikā nebijam Rīgas domē un mēs neesam saistīti ar skandaliem, ar intrigām. Kuru dēļ Rīgas tagad ir priekšlaicīgi šīs vēlēšanas. Rīgas doma valdībā ir nolēmusi to priekšlaicīgi izlaist un organizēt vēlēšanas. Tad mēs neesam saistīti ar negatīvu ietekmi, ar negatīvu vēsturi. Un mums nav nekādu, teiksim, saikni ar cilvēkiem, kuri bija pie varas un kuri tagad arī pretendē, lai turpinātu to pašu skandalu, intrigu un korupcijas arī politiku. Bet vai jūsu piedāvājums spēs uzrunāt ne tikai krievvalodīgo Saskaņas vēlētāju, jo zināms, ka Saskaņa iepriekš spēja piesaistīt gan latviski runājošos, gan krieviski runājošos rīdziniekus? Ja mēs atgriežamies pirms 4 gadiem, kad bija iepriekšējās Rīgas domes vēlēšanas, tad jau Saskaņai bija kritums. Un daļa no latviešu vēlētājiem viņi vairs nebalsoja, arī krievu. Bija vilšanas un tādā
attieksmi, ka nekas mans balsojums neizmainīs, tad es gribētu atgadināt, ka tad izdevās izveidot valdošo koalīciju tikai ar ļoti nelielu pārsvaru attiecībā uz opozīciju. Tad tagad mums nav speciāla piedāvājuma latviešu vēlētājiem. Protams, ka 90% no mūsu programmas ir skar gan latviešus, gan krievus, gan visus iedzīvotājus. Tas ir ekonomika, sociālā joma, finanses, cīņa ar korupciju un tā tālāk. Bet vispirms mums ir jārunā ar mūsu krievolādīgiem atbalstītājiem, vēlētājiem. Un ja mums izdosies atjaunot savu frakciju Rīgas domē, tad, protams, mēs atradīsim ceļu, kā mēs varam nu, teiksim, iesaistīt latviešus jaunatni vispirms mūsu darbībā. Vispirms darbība, nevis solījumi, kopīga darbība. Un pēc tam varbūt 10 gadu laikā varbūt izdosies izveidot jaunu platformu, lai veidotu tādu lielu centriski kreisu partiju, kurā nebūs tāds, nu teiksim, izteikti krieviskais raksturs. Mums ir starptautiska pieredze Somijā. 30, nu, kaut kur pirms 70 gadiem bija Zviedru partija. Tur nosaukums bija garāks, bet pēc principa tā bija kopienas, Zviedru kopienas partija Somijā. Un 50 gadu garumā viņam izdevas pārtapt par galveno centrisku spēku un apvienot gan vietējos Zviedrus, gan Somus. Tad šī pieredze ir, un es redzu Latvijas Krievu savienību, varbūt tas būs apvienība ar kādām citām partijām, bet pēc 30 gadiem, kad tā būs galvenā centriski kreisa partija Latvijā. Bet nu, tad faktiski jūs mēģināsiet aizņemt esošo nišu, kur līdz šim ir bijusi saskaņa ar, ar dažādām etniskajām grupām? Nē, mākslīgi to izdarīt mēs nevaram, ir jāveido pavisam citu platformu. Tā jābūt nevis teikt, ka mēs draudzamies ar visiem, mēs esam ne pret kādu grupu, mēs esam par draudzību, par mieru un tā tālāk. Tas nevar pārliecināt abas mūsu vēlētāju puses, ka šī pieeja ir, nu teiksim, tur nav kaut kādas, ka tā ir godīga pieeja. Godīga pieeja ir runāt par problēmām, par tiem problēmām, kuras pat laban ir. Tā ir zināma latviešu sabiedrības daļas neapmierinātība ar to, ka parak bieži tiek lietota krievu valoda saziņā starp cilvēkiem, gan valsts iestādes, gan sadzīvē un tā tālāk. Es varu saprast šo diskomfortu, tas veidojas šis diskomforts padomju laikā. Un mums ir daudz jāstrādā ar sevis, ar mūsu bērniem, mazbērniem, lai būtu pilnīga iespēja visiem Latvijas iedzīvotājiem, visiem rīdziniekiem brīvi runāt savā starpā latviski arī. Protams, bet no otras puses ir krievu un krievvalodīgu diskriminācija no valsts puses. Mēs redzam, kāda ir situācija valsts iestādes, kur cilvēkus ar krievu izcelsmes cilvēku ir ļoti maz starp vadītājiem, nodaļas vadītājiem, tur valsts sekretāriem vai galveniem speciālistiem visur. Visas ministrijas valsts iestādes un pat lielais privat uzņēmumos tagad ir ļoti līdzīga situācija. Tā ir etniska vai pat, mēs varam teikt, tā ir rasu diskriminācijas tāds paveids. Un ar to ir jācinās, bet nevis slēpt šo problēmu. Tā pastāv, protams.
Partijas vēl pirms vēlēšanu rezultātu uzzināšanas un vispār pirms pašām vēlēšanām ir saukušas vilktā dēļ tās sarkanās līnijas, norādot iespējamos partnerus, iespējamos pretiniekus. Un Latvijas Krievu Savienība līdz šim ir viena no tām partijām, sadarboties ar kuru koalīcijas ietvaros, vismaz publiski nav gatava neviena partija. Kā jūs redzat savu politiskā spēku darbībā Rīgas domē, ja, protams, tajā tiksiet ievēlēts? 2001. Gada arī neviena no toreiz valdošajām partijām atklāti nerunāja par iespēju sadarboties ar PCTVL, par cilvēku tiesību un vienotā Latviju, bet tomēr mums izdevās izveidot sadarbību gan ar sociāldemokrātiem un pat ar tomēr tā bija Tēdzemē un brīvībai, tagad ir Nacionāla apvienība. Mēs nevaram teikt, ka mēs bijām tur ļoti lieli draugi vai partneri, bet mums nācās sadarboties saimniecisko jautājumu risināšanā Rīgas mērogā. Protams, šī pieredze ir pozitīva, mēs to izmantosim. Un šoreiz, priekšvēlēšanas kampaņai attīstoties, neizskanēja neviena, teiksim, apgalvojuma, kā, teiksim, visas partijas nesadarbosies ar mums. Ir, protams, partiju saraksts, ar kuriem labprāt sadarboties tie, nu, teiksim, tie, kuri ir valdībā partijas, valdošas partijas, ministru kabinetā, kuri ir. Protams, mēs esam kaut kur, nu, mēs neesam šī saraksta augšāk daļā. Bet cik es saprotu, tagad sadarbība nav izslēgta. Jo pēc vēlēšanām izradīsies tā, ka Rīgas doma būs sadalīta uz mazām frakcijām. Un būs tādi mēģinājumi veidot dažādas koalīcijas un šī koalīciju koduli vai partijas, kuri paņems iniciatīvas, tur būs vismaz trīs. Cik mēs varam tagad saprast pēc reitingiem un ambīcijiem, kuri nāk no politikiem. Tad mēs piedalīsimies šajā sarunas un mums ir izredzes tomēr būt vienai no valdošām partijām. Bet jūs paši vai plānojat uzzināt kādas partijas, ja tiekat domas sastāvā? Es saprotu, ka jūs esat tādā uz kara takas ar partiju saskaņa, lai gan elektorāts ir līdzīgs, vai arī ar šo partiju jūs esat gatavi stāties ar gods kalpot Rīgai, kas iepriekš ar saskaņu arī kopā ilgstoši strādājusi? Nu jā. No vienas puses ir riebīgums tāds sadarboties ar cilvēkiem, kuri ir saistīti ar korupciju, ar skandāliem un personīgi teikuši dažas netaisnīgas lietas par mums. To, teiksim, aizmirst es personīgi nevaru. Bet ir arī mūsu vēlētāju intereses. Ir vēlētāju intereses un tagad es varu teikt, ka neviena partija netiks izslēgta no mūsu puses, no sarunu gaitā. Mēs runāsim arī ar saskaņu, nu, un tur ir mēra kandidāts vai saraksta līderis, ir cilvēks, kuram ir, arī mēs varam teikt, ka ir tīras rokas, viņš ir nav saistīts ar šo korupciju un nesaskaņiem, kuri bija iepriekš Rīgas domē. Vienlaikus gan jūs savā programmā esat rakstījuši, ka nevienai no partijām, kas noveda Rīgas pašvaldību tagadējā strukturā, nav morālo tiesību atgriezties pie varas. Par ko jūs šeit tad runājat? Par koalīciju, par opozīciju? Tad jau sanāk, ka īsti vairumam partiju, kas tagad kandidē, tur nebūtu jābūt un arī sadarboties ar jums. Ideālā gadījumā, ja mēs dzīvotu ideālā tādā pasaulē, tad visām partijām, kuri noveduši Rīgas domi līdz šoreizē rezultāte, viņiem nav morālas tiesības, nebūtu morālas tiesības un vispār tiesības piedalīties jaunas vēlēšanas. Bet mēs dzīvojam reālajā pasaulē, mēs redzam, ka būs jārunā arī ar tiem, kuriem šie pārmetumi ir jau izteikti un ir pamatoti šie pārmetumi. Bet mums ir tiesības tomēr šajas pārunas sarunu laikā likt priekšā tādu principu, ka, teiksim, tie cilvēki, kuri bija
augstais postiņus, nu, komiteju vadītāji vai mēri vai vice vai priekšsēdētāji vietnieki, vai viņi nevarētu aizņemt šādas augstas vietas atgriezties pie varas. Partija jā, bet konkrētie cilvēki, pret kuriem, teiksim, knabam, ir kaut kādas pretenzijas, viņi nē, lai mums būtu iespēja uzsakt visu no baltas lapas. Par kādiem pašvaldības pārvaldībā esošiem jautājumiem labprāt uzņemdos atbildību Latvijas Krievu Savienību un kāpēc? Programma mums ir daudz solījumu. Protams, ka uzreiz ir jārunā par to, ka mēs veidosim tādu caurspīdīgu transparentu sistēmu, lai visi lēmumi, visi risinājumi, balsojumi tika atspoguļoti kaut kur tīmekļa vietnē, lai katrs cilvēks varētu ienākt aplikācijā un redzēt, kurš ierednis ir sagatavojis iepirkumu priekšlikumu vai kaut kādu līgumu vai kaut kādu dokumentu par celtniecību. Pēc tam, kādi deputāti ir nobalsojuši par šo priekšlikumu, kādi deputāti un kādas firmas lobējuši šo risinājumu, kāds ierednis ir parakstījis dokumentu, ka viss ir kārtība, kāds celtniecība, remonts vai iepirkums ir pabeigti. Visas posmas ir jānodrošina pilnīgu atskaiti, lai katrs vēlētājs varētu nolemt pēc tam, ja, teiksim, šī iepirkuma vai celtniecības rezultāts ir neapmierinošs kvalitātes ziņa vai cenas ziņa, lai pēc tam viņš nebalsotu par politikiem, kuri nodrošinājuši šādu nepareizu lēmumu un risinājumu. Tas būs numurs viens, ar ko mēs sāksim sarunas ar partneriem pēc vēlēšanām. Protams, bērnu dārzu jautājums. Pirms diviem gadiem pēkšņi, bez kādiem pamatojumiem un bez konsultācijām ar sabiedrību, kvadratmetra norma uz vienu audzekni Rīgas bērnu dārzos bija pacelta divreiz vai uz, nu, tas bija nepareizi izdarīts, jo, protams, bija tāda rekomendācija no augšas, no Eiropas Savienības, ka tomēr ir jāparskaita šo padomju laika tur standarti. Bet šis solis toreiz, viņš ļoti ātri pagarinājis šos rindas bērnu dārzos. Tur bija apmēram 1000 un pēc tam uzreiz 3000 cilvēku, viņi stāv, gaida, lamājas, viņi nav apmierināti, viņi meklē, kā atrisināt šo jautājumu. Un tur nacionalisti Saeima piedāvāja atņemt no krievu bērniem, atdot latviešu bērniem šos bērnu dārzos. Protams, šis lēmums vai likums netika pieņemts šajā cilvēkēdēju redakcijā, bet tomēr situācija pasliktinājas. Mēs varam uz kādu laiku, uz 5 gadiem, kamēr netiks uzcelti jaunie bērnu dārzi, mēs varam atgriezties pie vecajiem standartiem kvadratmetru ziņā uz lēnu audzekņu. Nu, tie ir tikai divi jautājumi, par kuriem ir jārunā uzreiz. Bet jūs sakāt, nu, tad varētu samazināt uz vienu bērnu atļaujamo, pieļaujamo kvadrātmetru skaitu, bet vai jauna bērnu dārza būvniecība, kas ir daudzu citu partiju arī programmās iekļaut, arī būs jūsu prioritāte kā infrastruktūras jautājumu? Protams, mēs atbalstīsim. Tur nav nekādu strīdu ar citām partijām. Cits jautājums, ka ir jāskatās, cik tas maksās, kad viena bērnu dārza remonts izmaksās ap 3 miljoniem, es zinu tādus gadījumus. Es neticu, ka tas ir tik dārgi reālā dzīvē. Tur kaut kas tā ir nepareizi. Jūsu programmā arī pausts solījums panākt no Saeimas ienākuma nodokļa pārdeli par labu Rīgai. Par kādām proporcijām ir runa un cik vispār reāls ir šāds solījums, zinot, ka jūsu partijai nav pārstāvniecības Saeimā un valdībā, kur tad attiecīgi tiek pieņemti lēmumi par nodokļu politiku nacionālā līmenī? Tagad tie kandidāti, kuri startē no Nacionālā mēroga valdošām partijām, tie visvairāk viņi rūpējas par savu partiju panākumiem un par savu ievēlēšanu. Tas ir saprotams šajā posmā līdz vēlēšanai. Pēc vēlēšanai viņi arī domās tā,
kā apmierināt vai kā, kā pareizi izpildīt savus solījumus, kuri, ir, kuri bija priekšvēlēšanas programmā. Un tur mums, es ceru un es domāju, ka mums izdosies panākt tādu kopīgu risinājumu, mēs lūksim valdību, valdošo koalīciju Saeimā, tomēr pārdalīt šo ienākumu nodokļu par labu Rīgai, jo visi būs ieinteresēti, partijas, kuri būs valdošo koalīcijā. Rīgas domē būs ieinteresēti, lai tomēr drusciņi paaugstināt šos ienākumus Rīgai, Rīgas pašvaldībai, bet arī tas ir jautājums nevis par tagadni, bet šis ir jautājums arī par taisnīgumu. Nevar būt tā, ka cilvēki dzīvo ārpus Rīgas, nu, tur mazajos pašvaldības pie Rīgā, bet viņi izmanto visu Rīgas infrastruktūru, braucot uz darbu Rīgā, bet neko nemaksā Rīgas budžeta. Tas nav taisnīgi. Tad kāds būtu piedāvājums arī par tām pierīgas pašvaldībām? Vai tur cilvēkiem vajadzētu kaut kā citādāk deklarēties? Vai kā Nē. Tas pārdeklarēties nevajadzētu. Protams, ir vieglāk pārdalīt iemaksātu jau nodokli tur pierīga. Nu, proporcijas varētu, mēs varam tur diskutēt 50-50, 80-20 un tā tālāk. Es nezinu, kā beigsies šī diskusija, bet pārdalēji jābūt. Jūs solāt saglabāt nodokļu atlaides, kā arī dažādas sociālās programmas vēlētājiem, arī strādāt ar infrastruktūras jautājumiem. Vai jūs esat veikuši kādas aplēses par to, cik Rīgas budžetam tas izmaksās? Cik līdzekļu papildus vajadzētu piešķirt? Mēs pat labi ne tikai mēs Rīdzinīki, bet visi Latvijā un pasaulē atrodas. Mēs sēžam mašīnā, kura brauc pa vilcienu, kuru arī virzes. Tad mēs esam pārmaiņu laikā un mēs nevaram prognozēt, kas būs ar budžetu 5 gadu laika, kā tas izmainīsies. No vienas puses ir krīze saistīta ar pandēmiju COVID-19, bet no otras puses ir solījumi un jau pieņemti lēmumi no Eiropas Savienības dot papildus miljārdus, lai veicinātu ekonomikas attīstību un atveseļošanas pēc krīzes. Latvija saņems 10,5 miljārdu eiro. Saņems, tas ir viens virziens, otrais ir jau tur 500 miljārdu, kuri ir iedalīti tā saucama nākotnes fonda. Nauda būs Rīgai. Mēs varam pārdalīt šos līdzekļus, kuri nāks no Eiropas Savienības, uz infrastruktūras un celtniecības projektiem, bet un atbrīvot no līdzekļus no šiem projektiem un novirzīt uz sociālajiem projektiem, vismaz, lai saglabātu tos šodienas līmenī. Tad mums būs jārēģē ļoti ātri un, teiksim, radošu pieju. Es, protams, ka kad mūsu klausītājs vai lasītājs to uzzinās, ka es piedāvāju tādu radošu pieju Rīgas budžetam, tad būs smaids, protams. Bet toreiz mums ir jārunā par to, ka visas pieejas, kuras bija labas pirms krīzes, šoreiz nedarbosies. Mums ir jāskatās, kādas jaunas idejas, projekti mēs varam virzīt uz priekšu, lai saņemtu šo jauno finansējumu no Eiropas Savienības. Un līdz šim brīdim Rīga un Latvija vispār ir izteikts ideju trūkums. Vai jūs redzat kaut ko, no kā Rīga varētu atteikties tēriņu ziņā, varbūt kādos kapitāla sabiedrībās, pašvaldības vai citos budžeta pozīcijās, kur iespējams naudas ir par daudz? Mēs negribam solīt, ka mēs samazināsim izdevumus likvidējot kaut kādus iestādes vai tas būtu nepareizi. Tas palielinās bezdarbu un tas būs vēl viens spiediens uz ekonomiku par leju, lai to mēs nedabūsim arī nodokļus un tā tālāk. Tas nav pareizi krīzes laika un interesanti, ka joprojām pilsētas ienākumi no nodokļiem
nav samazinājuši, nav tik samazināti, kā speciālisti, politiķi, teiksim, bija paredzējuši pirms krīzes uzsākšanas. Nav tādas negatīvas ietekmes un nav vērts vispār runāt par tur, tā, ekonomiju vai budžeta samazināšanu un tā tālāk. Tas nebūtu pareizi tagad, bet mēs, protams, mums gribētos pārveidot dažus uzņēmumus. Vispirms tā runa ir par Rīgas namu pārvaldnieku. Tā ir milzīgais uzņēmums, kurš uzvedas nepareizi, netaisnīgi attiecība pret tiem cilvēkiem, kuri dzīvo Rīgas mājokļos un kurus apsaimnieko šis Rīgas namu pārvaldnieks. Galvenais, ka cilvēki nevar tikt galā ar savu rēķinu skaidrojumiem. Ja kaut kas nav skaidrs, kāpēc es maksāju šomēnesis vairāk nekā pirms diviem mēnešiem, rīdzinieks nevar tik brīvi atnākt uz Rīgas namu pārvaldnieku un sarunā ar kādu speciālistu noskaidrot. Tagad tur ir ļoti daudz, mēs saņemam ļoti daudz sūdzību, pārmetumu, ka Rīgas pašvaldība nenodrošina tādu komunikāciju starp Rīgas namu pārvaldnieku un iedzīvotājiem. Un arī ir jautājumi par tarifiem. Mēs nevaram teikt, ka mēs samazināsim uz pusi visus tur tarifus, tas būtu klaišs populismas, bet, protams, ja mēs atlaidīsim no darba tos cilvēkus, kurus ielika jau Ušakovs, nu, tie bija tur deputātu radinieki vai draugi vai un tā tālāk, un tie tikai, ne tikai Rīgas namu pārvaldnieka, mums ir pamatotas bažas, ka viņi tur strādā, bet arī Rīgas attieksmē. Un citos uzņēmumos mums ir cerība samazināt cenas, tarifus, atbrīvojot no Rīgas uzņēmumus no šāda nasta. Jūsu politiskie konkurenti solīja iestādīt miljonu koku Rīgā, pārsēdināt rīdziniekus un pilsētas viesus uz sabiedrisko transportu, īstenot citus apzaļumošanas projektus. Kādas ir jūsu partijas ieceres šajā jomā? Šiem solījumiem ir tāds raksturs, ka tos ir ļoti viegli, nu teiksim, saprast un redzēt ar saviem ar acīm un teiksim, uztaisīt tādu gleznu, kā izskatīsies Rīga, ja tiks pildīti visi šī solījumi. Bet ir jārunā par reālām problēmām. Es neredzu Rīgas centra, tur, nu teiksim, ka ir ļoti maz parku vai koku. Protams, ir jāstrādā ar parkiem tur, un tā tālāk, bet kāda ir reāla problēma? Reāla problēma ir netīrais gaiss, ir pūteklis. Es dzīvoju Purciemā un mums nācas mazgāt logus vismaz vienreiz divas nedēļas vai vienreiz nedēļa, jo stikli ir pārklāti ar putekļiem, ar melniem putekļiem, kuri nāk no smagām mašīnām ar dizeļu dzinējiem. Un vēl arī no zaļojumiem, jo Rīgā vispār tas uztaisīts ir nepareizies. Jau man bija tāda iespēja salīdzināt, kā Rīga tas ir uztaisīts un kā, teiksim, Briselē vai Strasbūrā. Tur šis apzaļojuma līmenis ir zemāks nekā pie mums. Tad, kad vējš nevar pacelt putekļus, un pēc tam mēs un pārnest uz cilvēkiem, uz mašīnām, uz ēkam un tā tālāk. Tad ir jāizpētā šī pieredze, kada ir Rietuma Eiropa, kāpēc tur nav putekļots tik daudz. Un, protams, ir jāparveido mūsu parkus un apzaļojumi mūsu tā, lai mazinātu šo putekļo daudzumu. Tāpat viens no galvenajiem šo vēlēšanu saukļiem ir attīrīt galvaspilsētu no korupcijas. Kāds ir jūsu plāns korupcijas jautājumos?
Vispirms korupcija izradīs, ka šis jautājums nav tik interesants vēlētāju vairākumam. Tas ir saistīts ar vēsturisku pieredzi, ka īpaši cilvēki netic politikiem un runā tā, nu labi, labi, viņi tur zūk, bet tas nav tik svarīgi, galvenais, lai mums kaut kas arī atliek. Bet vispirms, ko es redzu, ir vajadzīga tāda kampaņas, lai paskaidrotu, lai iztestītu katram rīdziniekam, kāpēc korupcija ir negatīva ietekme uz katra cilvēka budžetu. Cik mēs esam samaksājuši kā nodokļu ziņā, cik nodokļus ir no mums samaksātiem, ir novirzīti uz sociālo jomu, vēl uz iepirkumiem, uz celtniecību, uz remontu. Un ja, teiksim, šī atmazgāta nauda, vai kā tur latviski teikt, šie atkāti, nu kā teikt, nu, nauda, kura ir izdalīta no šīs summas, kura ir atvēlēta iepirkumam vai remontam, un ir atdota skaidra nauda vai citādi politikam, kurš ir par to lobējis vai nodrošinājis balsojumu. Pēc mūsu datiem šī proporcija Rīga paaugstinājas no 10%, tas bija pirms 15-18 gadiem, tagad ir tuvāka vienai trešdaļai. Tad viena trešdaļa no celtniecības summas tā ir zaudēta korupcijas gaitā. Un kad cilvēks, kad rīdzinieks nodokļu maksātājs uzzinās, ka tomēr tas kar arī viņa nodokļus, es domāju, ka attieksme izmainīsies. Bet kā to atrisināt, es jau runāju par to, tā ir lēmumu pase, tā ir aplikācija interneta, kur katrs nodokļu maksātājs varēs uzzināt, kurš ir ierēdnis ir sastādījis dokumentu, kurš politikas ir nobalsojis par šo celtniecību vai iepirkumu, un kādi ir rezultāti. Lai pēc tam nolemtu, vai šis nodokļu maksātājs nobalsos par šo partiju nākošreiz, vai izbalsos viņiem, lai attirītu telpu no korumpētiem politikiem. Nav noslēpums, ka centrālais jautājums Latvijas-Krievas Savienības dienas kārtībā ir skolu jautājums un ir valstī sākta pārēja uz izglītību valsts valodā visās izglītības iestādēs. Ir skaidrs, ka no Rīgas domes nacionāla līmeņa politiku mainīt ir vairāk nekā sarežģīti. Tad kāds ir jūsu plāns un redzējums, kā vismaz galvas pilsētas ietvaros, risināt jautājumu ar atbalstu mazākumu tautību skolēniem vai arī citādi jums ir plāni šajā sakarībā? Protams, ka galvenokārt šī skolu jautājums vai apmācības valodu jautājums ir atkarīgs no saimas balsojumiem. Bet, kad mēs bijām Rīgas domē valdošā koalīcija, mums bija ietekme uz skolu direktoru iecelšanu amatā. Tad, protams, mums bija pārunas ar pretendentiem, kandidātiem, un mums bija iespēja noskaidrot, cik šis kandidāts ir, cik viņš ir speciālists, kā viņš veidos savas attiecības ar kolektīvu un cik viņš sekmēs etniskas identitātes saglabāšanu skolēniem. Jo tikai no direktoriem un skolas administrācijas ir atkarīgs jautājums, kura valoda notiks ārpus mācību pasākumi skolās. Nu, teiksim, kaut kādi tur balītes vai konkursi vai papildus apmācība vai diskusijas un tā tālāk. Protams, mēs esam interesēti, lai šajās pasākumos arī skan gan latviešu, gan angļu valoda, bet krievu skolēniem ir ļoti svarīgi, lai arī krievu valoda tiks izmantota šajās pasākumos. Un vēl ir proporcija, ir daļa no mācību stundām, kur ir atļauts izmantot dzimto valodu, un, protams, mēs esam ieinteresēti, lai Rīgas skolu direktori neizvēlētos tādus modeļus, kur vispār nav
lietojamā dzimta valoda, teiksim, pēc pamatskolas pabeigšanas. Protams, mums ir kaut kādi instrumenti, lai ietekmēt skolas, bet šie instrumenti ir ierobežoti. Bet vai šajā gadījumā var runāt arī par, teiksim, papildu nodarbībām, ko sola jūsu, kā jūs sakāt, lielākie konkurenti šajās vēlēšanās, papildu nodarbības ārpus stundām mazākuma tautību skolēniem dzimtajā valodā vai vēl kādiem citiem instrumentiem, izņemot ārpus ballītes un diskusijas un tam līdzīgus pasākumus? Nē, nu, mūsu konkurenti, viņi solīja pirms diviem gadiem nodrošināt fakultatīvus krievu valodā visas mazākuma tautību skolas, kur tiek iztenotas šī mazākuma tautību programmas, un ir krievu valoda, ir mācību valoda. Bet viņi nav izpildījuši savus solījumus, jo pēc tam tas viņiem šķita ne tik, tas bija svarīgs jautājums, svarīgāk bija tur strīdēties ar saviem partneriem un pārdalīt amatus un tā tālāk. Un kad mēs uzdevam jautājumu pēc pusotra gada, kur ir tie fakultatīvi, nu, tur bija tāds klusums, jo viņi nevarēja pateikt godīgi, ka viņi ir aizmirsuši to papildināt, ienest Rīgas budžeta projekta. Bet vēl viens mūsu konkurents, tagad no citas partijas, viņš teica, nu jā, protams, Rīgas skolas var pretendēt uz tiem fakultatīviem, bet, protams, ka tas nebūs saistīt tikai ar krievu valodu, bet ar citām tur svešu valodām. Tad viņi varēs pretendēt, bet tā nav Rīgas pašvaldības iniciatīva vai tāda labvēlīga attieksme, par kuru runāja Ušakovs, solījot atrisināt problēmu tikai ar fakultatīviem. Viņš ir teicis, tie ir nepareizie cilvēki, kā viņš teicis, klauni, kuri organizē masu protesta akcijas, bet mēs atrisināsim visiem iedalīsim šos fakultatīvus. Un viņš piemanīja cilvēkus, viņš nav izpildījis šo solījumu. Jums vēlēšana programmā ir iekļauts solījums par to, ka Rīgas pasākuma kalendārā latviešu svētkus bagārināsiet ar kultūras pasākumiem, kas atbilst krievu un citu kopienu tradīcijām. Par kādiem pasākumiem ir runa šajā gadījumā? Un bijušais domas priekšsēdētājs Nils Ušakovs tika asi kritizēts tostarp par 9. maija pasākumiem Pārdaugavā un par cilvēku uzrunāšanu krievu valodā. Ja jūs kļūtu Rīgas mērs, kā jūs rīkotos šajās situācijās? Sadalīsim uz trim daļām šajā atbildē. Protams, es tikai viens piemērs Rīgas svētkiem, kuri varētu tiks organizēti ar Rīgas pašvaldības atbalstu. Tā ir Maslenice, jeb Metiņi. Tad šoreiz, šogad mēs organizējam, ka partija Latvijas Krievu Savienība, pirms gada arī mēs organizējam. Vēl bija tādas iniciatīvas, sabiedriskas iniciatīvas. Mēs nodrošināsim, lai Rīgas doma uz konkursu pamata, protams, varētu atbalstīt finansiāli tādas iniciatīvas un Krievu svētki, Baltkrievu, Ukraiņu, Poļu arī tiktu iekļauti kopējā svētku kalendāra, un tas tikai papildinās Rīgas kultūra dzīvi. Otrais jautājums bija par sarunu krievu valodā. Protams, kā es atbildēšu tiem cilvēkiem, kuri uzrunās mani latviski latviešu valodu, angliski angļu valoda, krieviski krievu valoda. Es neredzu šeit nekādās problēmas, un diez vai izdosies kādiem tur konkurentiem vai valsts iestādiem, nu, teiksim, uzspiest mums tādu tikai vienu veidu, kā mēs sarunājamies ar vēlētājiem. Pilsēta mums ir multikulturāla, ir daudz cilvēki, kuri runā dažādas valodas, un mēs to atbalstīsim, veidojot komunikāciju, atbilstošu komunikāciju. Bet par mēru, nu, protams, ka es esmu mēra kandidāts, bet mūsu galvenais mērķis tagad ir atgriezties Rīgas doma un atgriezties valdošā koalīcija. Un, protams, mums būs kaut kādi tur amati Rīgas domē, bet, protams, mēs veidosim komunikāciju atbilstošie
amata tur aprakstiem un pienākumiem un tā tālāk. Bet teikt, ka es jau tagad plānoju, ka es Rīgas, kā Rīgas mērs, tur runāšu ar tiem vai tiem cilvēkiem, es nevaru tā teikt. Tad gaidīsim vai strādāsim, lai mums būtu panākumi, lai mēs uzvarētu šajos vēlēšanas, veidosim kopīgu lielu komandu ar citām partijām un pēc tam veidosim komunikāciju gan ar latviešu vēlētājiem, gan ar krievvalodīgiem. Un par 9. maiju tad... Jā, piedodiet par 9. maiju. Tas ir ļoti svarīgs jautājums. Protams, ka tuvāko gadu laikā tā būs sabiedriska iniciatīva un Rīgas pašvaldība ar saviem līdzekļiem diez vai tur piedalīsies, lai nesaisinātu konfliktu sabiedrībā. Bet ko mēs darīsim uzreiz pēc vēlēšanām, mēs pasūtīsim kā partija, pasūtīsim tādu tehnisku ekspertīzi. Jo ir pārgājis ļoti daudz laika, kopš šis monuments tika uzcelts. Un katru gadu mēs tur piedalījāmies talkā, lai notirītu kaut ko tur. Bet esmu kategoriski pret, lai uzsāktu kaut kādas remonta darbus pirms tehniskas ekspertīzes, jo ir tādas pamatotas aizdomas, ka tur varētu būt problēmas ar pamatkonstrukcijām. Ir nepieciešama ekspertīze, un tad vāksim naudu. Tā būs šis tas plašais sabiedriskais tas pasākums, iniciatīva, lai cilvēki ziedotu naudu, lai atjaunotu pieminekli. 15 gadus atpakaļ esat bijis ievēlēts pašvaldībā, bet no darba atteicāties, lai tad veiktu pienākumus Eiropā. Tuvojas arī Saeimas vēlēšanas, un jāatzīst, ka Latvijas Krievu Savienības saraksts visu līmeņu vēlēšanās ir diezgan līdzīgs parasti, īpaši ieraugās uz līderiem. Šajos sarakstos. Vai jūs varat apliecināt, ka tiekot ievēlētam Rīgas domē, bet paliekot opozīcijā, jūs nostrādāsiet visu termiņu pašvaldībā un nedosieties strādāt citur? Es ļoti ceru, ka mani jaunie kolēģi, tie, kuri ir atnākuši, kuri pievienojušies mums partijai, ka tie aizvietos mums. Tuvākajā laikā es domāju par 10 gadiem, bet 10 gadu garumā es tomēr plānoju piedalīties politikā un es nevaru izslēgt, ka es piedalīšos arī Saeimas vēlēšanas vai nepiedalīšos. Ja mums izdosies palīdzēt cilvēkam izaugt līdz līderā, nevis postenim, bet tādai pozīcijai, jo mēs nevaram iecelt līderi. Līderim, par līderu ir jākļūt. Ja teiksim Inai Djerei vai Andrejam Pagoram vai Dmitrijam Šandibinam izdevsies izaugt, tad kā politikam. Un tad es ar prieku atdošu līderu pozīcijas nākamās Saeimas vēlēšanas mūsu sarakstā. Ar prieku un es palīdzēšu viņam tiktu ievēlētiem. Paldies jums liels par veltīto laiku, paldies par sarunu un tad raudzīsimies uz vēlēšanu iznākumu. Paldies jums.